всяка хуйня, рептига.
c'est vrai, chose pour des nains bateaux ce qui est pas. Nezinu, nozvanīšu. Tā liek man pohvaļ.
профессионально. Да я чтоб уже... Šis tā ir par tevi runā, Dināra, bļeč, nevis, ka viņš tā būtu. Бля, Дина, а ты варай спистец на шаенс, нахуй, снарядь, как паркотец, блядь. Как ты, блядь, майся с вами, пока я, блядь. Блядь, мали сейф паркинг слушать нахуй. Весь может бить, блядь. Ko tur man mācēt, bļēd, es laiku parkojos ar pakaļ, nahu, ka man jāuzkrāmējos.
no rēzekļi. Labvakar. Normo. Nē, es runāju par tevi, kad tu tiesi brauci, gribēsi ilgi apdzīt. Un tas jau... Gan ir purnā vienam ilgi. Viens grīvs tu jau pateicu. Apgāzās. Ane, stāv. Jā. Es šodien ķēdus krāsēs. Es neesmu kurlis. Šodien ķēdus krāsēs. Četras kravas šodien neizmēdē. Nu, kas tur ir tāds? Kilmeta? Četas kraujas. Tā arī četas kraujas, es aizvedu. Nē, tie jau brauc pat tam. Nē, man būs tikai 10. 11. Jā, esam mamma senā, jā. Es jau prasīju, vai jūs maz no savu grupas nauds, es maz 9 eiro, tā būtu. Jā. Jā, es tevi 11. Jā, varēs. Varēs pa Baltiju arī braukāt. Jā, mamma sanāk, ka man būs. Ā, tev... Oba. 17 štukas es nobrauku.
man. Man ir 19 stūks. Es no Itālijas beigām uz augstu 2000 km braucu ar Karli. Un es tev bišķi esmu pārsniedzis tevi. Jā, zinu. Man kā ka man ir 55 miļas. Baigi maz. Baigi maz! Nec pats, ka esmu baigi pazīmantoj tos. Amerikāna traka etiķē tad, ka spēlēja kādu savu, negat cina pats no kaut ko bro. Jā. Bet es esmu tev. Jā, bet man tagad, es zinu, kas ir jā, kas tajā jaunajā manī patīk, tāpēc, ka ņem ātāk pārgrieziens, liels stīkls un lielāki zirgspēki. Stīkls priekšējais viņš ir liels. Ko ņem atbildēt? Viņš jau vēl nešās 110 km. Vienīgi pavēlēt tāda, ka viņi varētu uzlikt tā, ka apeliet varētu noraut lejā to čipā saulā aizsargu. Jā. Es varu gan piedziņu un automātisko. Ja kas, ja zini, cik es varu... Jā. A man ne auto. Man tā nav, man jau paliek uz sesto un viss. Tikai, ka kalnā jābrauc augšā, tad tikai. Viņš pārslēdz uz piekto un tad atpakaļ uz sesto. Vienpadsmitajā varēšu. Tagad jau ir sestdiena, vai ne? Vai jau pirmdiena būs? Nē. Es tam pēc tam aptīsies, ka es tev esmu pārsteidzis. Nu, pankūks, eh? Jā. Māsa. Nē, vienkārši pankūks uzteiktīja mīku un sviste. Man jau vienīgam sanāk lielās pankūkas, un tas ir viss. Nevienam nesanāk lielās. Un tās. Zdorova.
Nu jā, tāpēc, ka Jurmalā mācīja gadu pa pavaru palīgu un baidzēja taisīt pankūku. Man tikai nepatīk, ka tur viens tāds Janka tikai runā un runā visu laiku. Jā, mēģā. Aizu pārstējies. Izliekos. Izliekos. Tu man jātina atpakaļ. Pirin, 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 tinam, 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 tinam. Rezekne viņam iet krava. Rēzekne, viņš paņēma kravu uz Rēzekni. Viņš paņēma! Viņš jau projām braukt. Nepaspēja paņemt pastīti. Ha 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 ha
Ejiet no ās! Gatās, čatā un pretās, bargās! Nē! Krievu, tādā... Atsūtīšu linku. Es tos atsūtīšu to linku, varēsim skatīties. Es tos pašiem jau pazīšu pakrētu. Kur pas... Aļo! Jo, jo, te iepās vanu savai? Bet... Man viņš to kā... Ļevskaties! Meiteni pie stūras un demobija... Mēs ir māka dirst... Mirdēt, ja? Mēs gājām pēc rindīgās un birdīgās sūda, vai pēc āķu sūda? Vai pēc sapušām olām? Man tās dzīžākls ir rindīgais pīšās zākls. Saka tik vai garst... Potnes un dirsam pus... Ko te bunde bez dirsam
bet paņem pārī lakū. Jā, visi šoka. Zakaros saļņiks. Bet pa... Visam jau pimpis, tikai citam ir tikai pīdas. Labi spēlē, pamatīšu tevi. Kas tas ir? Dar... Tu, kas tas tā paklausās? Dar... Pirmā dirdēši? Yeah.
saki no saki priekš. Es jau... Nē, es jau... Piet uz 90 kā bildes, pasmatku no kā laika.